Veids, ka pēc Eiropas parlamenta vēlēšanām varētu tikt palielināts pievienotās vērtības nodoklis, jau kādu laiku tika apspriests Saeimas kulāros, bet līdz šim vienmēr oficiāli šāda iespējamība tika noliegta. Taču finanšu ministrs Arvils Ašerādens šodien intervijā Latvijas radio sacīja, ka valsts budžeta plānošanā daudz kas būšot atkarīgs no ģeopolitiskās situācijas, un viena no iespējām ir celt PVN. Ja mums būs jāpalielina būtiski aizsardzības izdevumi, un šeit mums ir divas daļas, ir ārējā drošība un iekšējā drošība, tad mums vēl ir viena neliela rezerve, tas ir viens PVN procentpunkts, ko mēs varam atļauties. Tā ir realitāte, ar ko Latvija ir jārēķinās, un tātad mēs uzmanīgi vērtēsim, kā attīstīsies nodokļu situācija līdz rudenim, bet izslēgt šo situācijas nevar. Pēc Ašerādena paziņojuma reaģēja arī premjera Evika Siliņa. Platformā X norādot, ka no finanšu ministra sagaida budžetu, kas netiek veidots uz cilvēku rēķina un nepasliktina iedzīvotāju ekonomisko situāciju. Ašerādena paziņojums par nodokļu celšanu izsauca neizpratni arī viņa partijas biedros Saeimā. Daži pat neslēp, ka teiktais varētu ietekmēt partijas startu Eiroparlamenta vēlēšanās. Es jums varu apgalvot, ka kamēr es vadu budžetu finanšu nodokļu komisiju, šādas izmaiņas PVN likumā nebūs. Lai pieņemtu nodokļu izmaiņas, galavārds būs jāsaka Saeimai. Vismaz pagaidām budžeta komisijā ierosinājumam atbalsta nav. Aizsardzības un mūsu drošības vajadzības ir jāfinansē uzliekot virspeļņas nodokli bankām. Manuprāt, ja mēs skatāmies uz to, kur šādos gadījumos celt nodokli, tad finanšu sektors, kurš šobrīd uzrāda joprojām astronomiskas peļņas rādītājus, ir īstā vieta, kur meklēt šādu veidu papildus nodokļu ieņēmumus. Uzņēmēji gaida no viņa jau vairāk kā gadu jau šos te grozījumus nodokļos, lai pārskatītu, lai nodokļu politika būtu konkurētspējīga. Tā arī nav iznākuši ar šo te pienākumu. Tā vietā tagad pasaka, ka cels PVN, man liekas, tas ir diezgan bezatbildīgi. Tam patreiz nav nekādu argumentāciju. Vēl jau vairāk tāpēc, ka ir iespējas ministri iekšienē pārskatīt viņu tēriņus, pārskatīt to, kādas ir viņu prioritātes, un dotajā brīdī piesaušās situācijas, tas nebūtu pareizais solis un pareizā virzība, kur meklēt valstī papildus ienākumus. Man reakcija ir tāda pat, kā es domāju, visai sabiedrībai, kāpēc jums jāceļ. Atbildes nav. Atgādināsim, ka pie finanšu ministrijas darbojas nodokļu darba grupa, kur vērtē gan darba spēka, gan nekustamā īpašuma, gan patēriņa nodokļus. Kopēja risinājuma publiski prezentēs 20. jūnijā. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.